Jāuzskata tagad, bet tas būs jāuzskata, nebūs. Tikai tas šaks apgaismais, bet mums neiedēt ar šitā. Sierīgs koncepcāls šobrīd šajās telpās tāds īpašums neatrodas. Šeit atrodas dažādu valsts kapitāla sabiedrību īpašums, valsts ielatvijas koncerti, mūzikas instrumenti, Latvijas dēles teātri, Latvijas nacionālā teātri un citu valsts kapitāla sabiedrību īpašumu. Es to biju visus, jo mēs esam tiksējuši, ka visi klātas uz šiem komisijām. Čau, kāpēc ir rokdzelžiem? Jā, kāpēc jābūt rokdzelžiem? Tu brīvprātīgi padodies? Es nepadodos. Bez cīņas? Mēs jūs pavadīsim. Drošībā.